Tā, nu pagājušajā, kad Pēters bija parubījies pie operas, izrādās, ka viņu evakuēja uz savu dzimteni. Un tagad man ir jābrauc pakaļ savākt tā viņa parubītā miesa. Aizber mani lūdzu, aizber! Pēters? Nē, nav Pēters. Pacel mani lūdzu, pacel! Jātiek ar savām problēmām galā pašam. Re, kur Ilze bijusi. Dzimtenē. Nu, re, kur arī laikam ir. Man te jāvāc tā miesa. Nezinu. Labi. Iesim klāt. Aiziet! Aiziet! Nu jā, labi. Viss ir nokārtojās sanāk. Man vismaz nav problēma. Vismaz aizvedīs tagad uz savu ligzdu. Un tad, jā, vismaz nebūs. Jāraizējās. Davai tā.